обычно с подарок с maksimāli netraucēja uzņēmēju, lai parādītu uz vienlādu internets parkos. Un Vermanas dārs ir pirma vieta, plānos arī cits vietas, pilsta centra, gan pilsta centra, kā mēs runājam ar kompāniju Latviju, gan arī cits vietas, kas parādīsies Rīgas kārtas jaunas vietas, tas ir Lucavsavas parks, promenādi pie Skipariem. Līdz ar to strādāsim, paldies vēlreiz!